Labdien! Lūk, īsa pamācība par to, kā iesniegt algas nodokļu grāmatiņu Valsts ieņēmuma dienesta turpmāk vid elektroniskās deklarēšanas sistēmā, turpmāk EDS. Tātad ielogojamies EDS, izmantojot vienu no iespējām, vai nu ievadot lietotāju vārdu un paroli, vai nu izmantojot latvija.lv vai rēparaksta palīdzību. Jums atvērsies jūsu EDS kabinets šādā skatā. Ja tomēr tas izskatās savādāk, tad kreisajā augšējā stūrī jānospiež uz sākumu, tad atvērsies jūsu kabineta sākuma lapa. Atrodam algas nodokļu grāmatiņu un spiežam atvērt. Atverās jūsu algas nodokļu grāmatiņa, kur jānospiež iesniegt grāmatiņu. Šeit jānorāda darba devējs, pie kura vēlaties iesniegt savu algas nodokļu grāmatiņu. Ja darba devējs jau ir iesniedzis par jums ziņas vidi, tad tas uzradīsies šajā sadaļā un jums tik atliek to izvēlēties. Ja vidi vēl nav šo ziņu, tad zemāk jāievada darba devēja dati un jānospiež meklēt. Turpinot algas nodokļu grāmatiņas iesniegšanu, norādām datumu, ar kuru vēlaties to iesniegt. Ja ir zināms beigu datums, tad norādām arī to, kā arī pārējo nepieciešamo informāciju. Ja tā ir attiecināma uz jums, spiežam iesniegt. Viss, jūsu algas nodokļu grāmatiņa ir iesniegta. 3 darba dienu laikā jūs saņemsiet ziņu no vidi par algas nodokļu grāmatiņas iesnieguma akceptēšanu. Ja jums ir jautājumi saistībā ar algas nodokļu grāmatiņu vai EDS lietošanu, droši zvani 22 01 81 00 vai raksti uz e-pastu konsultācijas@dabos.lv un piesakies konsultācijai.